Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, 30. psalmā. Es cildināšu tevi, kungs, kā no akas tu mani izcēli. Tu neļāvi naidniekiem smieties par mani. Kungs, mans dievs, es brēcu uz tevi, un tu mani dziedināji. Kungs, no šeola tu mani uzvedi. Tu dzīvu izvedi mani no bedres. Dziediet kungam jūs uzticīgie un pateicieties, pieminēdami viņa svētumu. Jo tik mirkli viņa dusmas, bet uz mūžu viņa labvēlība. Vakarā raudas nāk sērst, bet no rīta līksme. Savā pārticībā es teicu, ne mūžam neklupšu. Kungs, savā labvēlībā tu darīji mani stipru kā kalnu. Līdz ko tu novērsies, es iztrūcinājos. Tev, kungs, es saucu, savu kungu es karsti lūdzos. Kāds tev guvums no manām asinīm? Vai, ja es nokāptu bedrē, vai tad pīšļi slavētu tevi? Vai tie paustu tavu patiesību? Uzklaus, kungs, žēlo mani. Kungs, esi man palīgs. Tu pārvērti manas vaimanas dejā, tu noraisīji man maisu un apjozi mani ar prieku. Lai dzied tev mans gods un neklusē. Kungs, mans dievs, mūžam pateikšos tev. Tie ir svēto rakstu vārdi. Otrajā vēstulē Timotejam jaunajā derībā ir rakstīts, ka visi Dieva iedvestie raksti ir noderīgi mācībai, grēka atmaskošanai, labošanai, audzināšanai taisnīgumā, lai Dieva cilvēks kļūtu pilnīgs un būtu sagatavots ikvienam labam darbam. Pamanīsim teiktajā praktiskas pielietojamības nolūku. Proti, svētie raksti nav vienkārši izziņas literatūra, kurai jāpadara mūs nedaudz informētākus, nedaudz erudītākus. Svēto rakstu uzdevums ir palīdzēt cilvēkam mainīties, augt, kļūt labākam. Labākam savā attieksmē un savās attiecībās ar līdzcilvēkiem. Un šīs pārvērtības mūsos notiek vairākos veidos. Jā, caur izpratni, caur zināšanām, bet arī caur pārdzīvojumu, caur pieredzi, caur rīcību. Un to var novērot daudzos Bībeles tekstos, kur to autori pauž noteiktas atziņas un atklāsmes, kas lielāko tiesu ir radušās nevis tādu teorētisku, tādu rakstām galda pārdomu, bet konkrētas personiskas pieredzes rezultātā. Tāds varētu būt arī 30. psalms, kas, kā liecina virsraksts, ir tempļa iesvētīšanas svētkiem paredzēta dziesma, taču izskatās, ka tās saturs ir cieši saistīts ar tās autora tādu eksistenciālu pieredzi un pārdzīvojumiem savas visas dzīves garumā. Šajā psalmā, kas ir gluži kā tāda liecība cilvēku un Dieva attiecībām, var ieraudzīt, manuprāt, vismaz trīs atziņas. Trīs atziņas, kas, kā jau sacīts, ir ne tik daudz tādi teorētiski apgalvojumi, bet tādi praktiski secinājumi. Kam tad ikdienā pievērst uzmanību? Ko pamanīt? Kādu attieksmi, kādu rīcību praktizēt. Un cits starpā es aizdomājos arī par šodienas datumu, 4. maiju, vai ar mūsu valsti nav līdzīgi šajā ziņā, ka mūsu valsts jau nav veidojusies vai veidota, lai par to vienkārši lasītu vēstures grāmatās, vai vienkārši par to spriestu kādās politoloģijas studijās vai nodarbībās, bet
mūsu valsts ir ar praktisku nolūku, lai cilvēkiem labāka dzīve, lai mēs varētu augt, lai mēs varētu mainīties, lai mēs varētu kļūt labāki savā attieksmē un arī savās attiecībās. Nu, gluži kā šis psalms, un varbūt pat šīs pārdomas no vienas puses it kā par psalmu, bet tajā pašā laikā varbūt par mūsu valsti, kas zina. Pamanīsim, ka šajā psalmā runā cilvēks ar pietiekami plašu un daudzveidīgu dzīves pieredzi. Izskatās, viņš ir pabijis visdažādākās dzīves situācijās, arī galēji nepatīkamās, pat dzīvību apdraudošās. Viņa lietotie jēdzieni akka, bedre, šeols, tie ir sinonīmi nāvei. Viņš ir bijis tai pavisam tuvu. Viņš ir izjutis nāves bailes. Absolūtu bezpalīdzību un nolemtību, ko nebūt vieglāku nepadarīja apziņa, ka viņi ienaidnieki par šo stāvokli berzē rokas. Viņš zina, ko nozīmē nonākt situācijā, kad nav vairs neviena, uz ko paļauties, kad visi līdzinējie resursi un risinājumi ir beigušies. Un vienīgais, ko viņš tādā brīdī bija spējīgs darīt, bija kliekt, brēkt, vaimanāt un lūgt Dieva žēlastību. Mēs saprotam, tas nav stāvoklis, kurā cilvēki labprātīgi gribētu nonākt. Tieši otrādi, mēs lielākoties visu mūžu izmisīgi cenšamies darīt visu iespējamo, lai kaut ko tādu nepiedzīvotu. Ko tik mēs nedarām, lai nodrošinātos pret dzīves nedienām? Lai tikai nenonāktu tik bezpalīdzīgā stāvoklī? Taču visticamāk, kā jau to zinām, arī paši no savas pieredzes, garantiju nav. Arī ar labiem cilvēkiem mēdz notikt ļaunas lietas. Pēkšņi, negaidīti. Var izrādīties, ka neesam tam gatavi. Var izrādīties, ka paši nespējam ar to tik galā. Un vēl vairāk, dažkārt var izrādīties, ka risinājuma vispār nemaz nav. To zinot, šādiem brīžiem dzīvē ik pa laikam ejot cauri, šķiet ir divas iespējas. Vai nu tev jāsajūk aiz bailēm prātā, jo nav mūsu spēkos visu zināt, visam sagatavoties, visu nokontrolēt, visam būt gatavam. Tad vienkārši tā var tiešām traks palikt. Vai arī sākt pamanīt to pašu, ko šī psalma autors. Tik mirkli viņa dusmas, bet uz mūžu viņa labvēlība. Un lūk, pirmais praktiskais secinājums. Pirmais praktiskais šīs atziņas pielietojums. Ja jau Dieva dusmas, un lai kā mēs tās šobrīd skaidrotu, uz mums ir tikai mirkli, bet viņa labvēlība mūs pavada visas dzīves garumā. Vai tad patiesībā nav pietiekami daudz iemeslu priecāties? Protams, teicienam viena karote darvas sabojā veselu mucu medus. Protams, tam ir zināma taisnība. Un tomēr, nu ja tā labi padomā, salīdzinot vienu pieredzi ar otru, vai labo notikumu dzīvē, nav daudz vairāk nekā to slikto. Un tas nozīmē, ka nav jābaidās.
Tas nozīmē, ka nav jājūk prātā cenšoties pilnīgi visu nokontrolēt, ko nemaz nespējam. Tad, kad notiek nelāgas lietas mūsu dzīvē, vien jāatgādina sev, ka salīdzinājumā ar dzīvi kopumā, salīdzinājumā ar visu, ko šajā dzīvē varam piedzīvot, tie ir tikai atsevišķi mirkļi, kas nāk un aiziet. Bet Dieva labvēlība un svētība mūs turpina pavadīt un iepriecināt visu mūžu. Un tieši šī iemesla dēļ mums arī nav jābaidās no konfrontēšanās ar dzīvi, no konfrontēšanās ar realitāti. Un dažkārt mēs gribam no tās izvairīties. Jo kaut kādu iemeslu dēļ esam ļāvušies tādām kā iedomām, tādām kā mītam par savu dzīvi. Cik tā ir briesmīga, cik tā ir slikta, cik tā ir nožēlojama. Kaut kādu iemeslu dēļ mums ir iepatikusies vai kļūs izdevīga tāda upura loma. Taču lielākajā daļā gadījumu tā nav taisnība. Mums ir daudz vairāk iemeslu priecāties par dzīvi, nekā par to skumt, vaimanāt un pārdzīvot. Un šādā nozīmē būt realistam, nozīmē raudzīties un redzēt dzīvi visā tās veselumā, nefiltrējot, neatlasot kādus īpašus notikumus. Un tad atklāsies, ka gluži objektīvi labā ir daudz vairāk nekā sliktā. Tik mirkli viņa dusmas, bet uz mūžu viņa labvēlība. Otra būtiska patiesība un praktisks secinājums atklājas psalma autora tādā godīgā novērojumā pašam pie sevis. Izrādās, viņš ir realists ne tikai attiecībā uz dzīvi un tās notikumiem, bet arī attiecībā uz sevi. Arī sevi viņš cenšas uzlūkot un vērtēt pēc iespējas visaptverošāk. Neko neizlaižot, neko nenoklusējot, nenotušējot, neizskaistinot. Jā, savā pārticībā es teicu, nemūžam neklupšu. Kungs, savā labvēlībā tu darīji mani stipru kā kalnu. Līdz ko tu novērsies, es iztrūcinājos. Šeit aizņemoties teologu un priesteru Richarda Rohra izteicienu dzīves pirmajā pusē, daudziem cilvēkiem tā arī šķiet, ka tā ir viņu pašu sarūpētā pārticība, kuru viņi var baudīt, kurā viņi var justies droši, pasargāti. Savā pārticībā es teicu, nemūžam neklupšu. Cilvēks nopietni un atbildīgi ir ieguldījies savas dzīves un nākotnes nodrošināšanā, un vienā brīdī viņu gluži dabiski pārņem izjūta, ka beidzot viņš ir sasniedzis tādu dzīves un līmeni, kurā principā, nu kas tad slikts varētu notikt? Tas mazliet atgādina bagātnieku Jēzus līdzībā. Atcerieties, kādam bagātniekam laukienes labu ražu. Viņš sāka pie sevis spriest. Ko lai es daru? Man nav kur savākt savus augļus. Tad viņš teica, es darīšu tā. Nojaukšu savus šķūņus un uzcelšu lielākus. Un tur savākšu visu labību un citus labumus. Un savai dvēselē es sacīšu, tev ir daudz labumu iekrāts uz ilgiem gadiem. Atpūties, ēd, dzer un līksmo. Tad viņam Dievs sacīja,
neprātīgais, šajā naktī tev atprasīs dzīvību. Kam tad piederēs tas, ko es sakrājis? Tad lūk, dzīves pirmās puses ilūzija piemeklē daudzus, gan attiecībā uz savām spējām, gan attiecībā uz sasniegto drošības izjūtu. Un tikai dzīves otrajā pusē cilvēks beidzot pamana savu panākumu īsto pamatu. Kungs, savā labvēlībā tu darīji mani stipru kā kalnu. Tu. Respektīvi, mani panākumi ir nevis mani nopelni, bet drīzāk veiksme, Dieva labvēlība, kuru vienkārši nebija pamanījis. Biju attiecinājis pats uz savām spējām un savu varēšanu. Un atliek tikai mazliet nepaveikties, kā visa mana pārliecība sašūpojas, un es atkal palieku nedrošs un tramīgs. Nokrītas akciju indeksi, iestājas finanšu krīze, tiek pazaudēts kāds liels pasūtījums, pārplīst kāds asinsvads kaut kur galvā, tiek atklāta kāda ļaunabīga slimība, izjūk attiecības un skat, sabrūk manu iedomu kāršu namiņš. Un tam līdzi arī mana pašpārliecinātība. Un tāpēc kāda cita psalma autoram viņa izbrīnā un viņa pateicībā ir absolūta taisnība, kad viņš rakstīja, kad es redzu Dievus tavas debesis, tavu roku darbu, mēnesi un zvaigznes, ko tu esi radījis. Kas gan ir cilvēks, ka tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka tu viņu uzlūko? Absolūti retorisks jautājums. Un arī šī atziņa ir ar gana praktisku pielietojumu. Brīžos, kad viss ir labi, brīžos, kad viss iet no rokas, brīžos, kad šķiet, nu ir sasniegts, nu viss, ko vien var sasniegt. Tādos brīžos ir būtiski atcerēties, ka dzīvojam ne jau no saviem panākumiem, ne jau no saviem sasniegumiem, bet no Dieva labvēlības un žēlastības. Visā labajā, kas mūsu dzīvē notiek, ir vairāk noslēpumainā un neizprotamā, nekā garantētā un pašsaprotamā. Dzīve ir līdz galam neizzināma mistērija. Šāda izpratne, šāda izjūta un pārliecība palīdz nedaudz relativizēt gan sevi, gan konkrēto situāciju, tādējādi izlīdzinot, izlīdzsvarojot arī savas izjūtas un savas gaidas tādā ilgākā dzīves un laika periodā. Un rezultātā arī attieksme pret dzīvē notiekošo, kļūst daudz piezemētāk, daudz mierīgāk. Un tādējādi arī pati dzīve kļūst stabilāka un drošāka. Jo, kungs, savā labvēlībā tu darīji mani stipru kā kalnu. Un visbeidzot, psalma autors dzīves laikā bija nonācis pie secinājuma un pārliecības, ka uz Dievu var paļauties līdz pat pēdējam elpas vilcienam. Jo kāds tev guvums no manām asinīm, vai, ja es nokāptu bedrē, vai tad pīšļi slavētu tevi, vai tie paustu tavu patiesību? Tādēļ
uzklausi, kungs, žēlo mani, kungs, esi man palīgs. Citiem vārdiem, psalma autors bija sapratis, ka Dievs nerada cilvēku nāvei. Dievs rada cilvēkus dzīvei. Dievs rada cilvēkus, lai mēs augtu, veidotos, darbotos, kopā ar viņu turpinātu uzturēt un pilnveidot pasauli, kurā mēs dzīvojam. Protams, taisnība ir viedajam Sālamanam, kurš saka, ka katrai lietai ir savs nolikts laiks, un katram īstenošanai paredzētam nodomam zem debesis ir savs stunda, savs laiks piedzimt, savs laiks mirt. Un tomēr, kamēr šis savs laiks nav pienācis, vienmēr ir iespēja, ka Dievs apžēlosies. Vienmēr vēl ir iespēja notikt kaut kam labam. Un tā neskaitāmas reizes bija noticis arī ar šī 30. Psalma autoru. Tu pārvērti manas vaimanas dejā. Tu noraisīji man maisu un apjozi mani ar prieku, lai dzied tev mans gods un neklusē. Kungs mans Dievs, mūžam pateikšos tev. No psalma autora pieredzes un perspektīvas tā ir visprātīgākā, loģiskākā lieta būt pateicīgam par dzīvi un tās sniegtajām iespējām. Un tas ir viens no vispraktiskākajiem secinājumiem, ko viens cilvēks var izdarīt par savu dzīvi. Un proti, ir vērts no dzīves nevairīties. Ir vērts dzīvot pēc iespējas apzināti. Nemēģinot ignorēt patiesību, lai cik sāpīgi tā būtu, bet cenšoties pamanīt arī labas lietas, kur ir daudz, daudz vairāk nekā slikto. Un ir vērts mācīties pateikties par dzīves uzlabojumiem. Un dažkārt šie uzlabojumi ir nevis kādi ārēji labumi, bet vispirms iekšēja pārvērtība. Noteiktu pieredžu rezultātā izmainījusies izpratne, pamainījies redzējums, pamainījusies attieksme pret sevi, pasauli un līdz cilvēkiem. Un var izrādīties, ka ar to pilnīgi pietiek, lai dzīve kļūtu labāka un gaišāka. Un skat, pašiem nemanot, arī mēs esam kļuvuši pilnīgāki un gatavāki ikvienam labam darbam. Āmen.